Raķetes un gaisa spēki bijuši nozīmīgi Izraēlas un Irānas gadu desmitu konfrontācijā, abas šķir vairāk nekā 1000 kilometri. Izraēlē ir viena no pasaulē spēcīgākajiem gaisa spēkiem, arī pārsimts amerikāņu F-16 un desmitiem modernās F-35 iznīcinātāja lidmašīnas. Irānas gaisa spēki ir novecojuši, vairāk nekā 45 gadus veci amerikāņu iznīcinātāji no laikiem pirms Islāma revolūcijas un padomju lidmašīnas. Abām ir ievērojami raķešu krājumi, kas dod iespēju tieši uzbrukt vienai otras teritorijai. Irāna daudz investējusi dažādu raķešu modeļu klāftu izstrādē, arī triecienu droni kā Shahed. Teherāna to uzskata par īpaši svarīgu savu spēka projekcijas elementu. Tādēļ abām valstīm īpaši svarīgas pretgaisa aizsardzības spējas. Izraēlā tās ir gan modernās pašmājās izstrādātās, gan no ASV pirktās pretgaisa aizsardzības sistēmas. Irānai ir no Maskavas pirktās, bet salīdzinoši novecojušākās S-300 iekārtas, kā arī pašu attīstītās un ražotās sistēmas. Sintija Broka, Latvijas ārpolitikas institūta Tuvo Austrumu pētniecības programmas vadītājas situāciju raksturo – Irāna ir lielākā, bet Izraela spēcīgākā militārā vara reģionā. Irānai ir pārsvars, kas saistās ar zemo tehnoloģiju, zemo cenu tehnoloģiju, klātesamību, ārkārtīgi nopietnā flote, tāpat arī sauzemes spēku klātbūtne piekļuvē naftai, piekļuvē degvielai, tā tad ir pietiekami stabila un droša, tanī pat laikā tādi konvencionālie mehānismi, novecojuši konvencionālie mehānismi ir tas, kas, protams, raksturo Irānu. Otras puses mums ir Izraela ar pilnīgi citu militārās tehnoloģijas profilu. Mums ir augsti attīstītas tehnoloģijas pēdējā laikā, īpaši no 2021. Gada pēc dažādiem ziņojumiem. Mēs varam redzēt, ka arvien vairāk mākslīgā intelekta tehnoloģijas tiek piemērotas karadarbībai. Irāna ir daudz lielāka nekā Izraela un tas atspoguļojas sauzemes spēkos. 3,5 reizes vairāk aktīvā dienesta karavīra nekā Izraelai, kurai savukārt vairāk rezervistu. Abām ir arī simtiem tanku un cita tehnika. Izraēlas jūras flota ir salīdzinoši neliela, taču moderna. Irānas jūras spēki izmērā ir daudz lielāki, gan kuģu, gan zemūdeņu flotes ziņā, lai varētu projicēt ietekmi Persijas līcī. Viņa sāktos militāra eskalācija, tad Irāna, es domāju, dažu dienu laikā slēgtu Hormuza šaurumu, kas ir vienīgais izejas punkts no Līča reģiona uz atklātajiem ūdeņiem, respektīvi visi dabas gāzes un naftas resursi, kas tiek saražoti Līča reģionā, kas ir, ja nemaldos, aptuveni 30% kopumā no globālā tirgus, līdz ar to tas būtu apdraudējums. Tas noteikti atspoguļotos arī naftas cenā. Karš būtu katastrofāls, to apzinās abas puses. Kā atturētāja mehānismas var spēlēt arī tas, ka Izraēlai, kā tiek uzskatīts, ir kodola arsenāls, kaut pat to neatzīst. Jāņem vērā arī ASV, Krievijas un dažādo reģiona valstu intereses.